Sveicināti sporta draugi. Esmu kopā ar Latvijas labāko bokseri un ir šis stereotips. Ja mēs pieminam vārdu boks, tad vidējais līdzjūtējs vai cilvēks, kas ir attālinās no šī sporta veida, kaut kādā mērā saredz kulaku, kautiņu, savu pagalmu, dzīšanās kādām pakaļ, filmus noskatītas un tam līdzīgi. Boks ir sporta veids, ļoti sarežģīts, interesants, intelektuāls sporta veids, Un tieši tāpēc mēs šodien runāsim ar cilvēku, kurš var vislabāk izstāstīt, jo kurš vēl labāk kā Latvijas pirmais numurs, Mairis Briedis, zina šīs, sauksim to par spēli, šīs spēles nianses, jo boks ir arī spēle, tur ir jābūt arī prātam. Bet tas, ka Mairis šodien kopā ir formā, tas nenozīmē, ka nu, tevi ir noķēruši un uzvilkuši formu. Ja? Izstāst, ko tu dari policijā? Kas tas ir? Ko nozīmē šis tērps? Jo, nu, tādā tu neboksējies. Protams, neboksējos, jo ar boksu vien Latvijā nav iespējams nopelnīt pilnvērtīgai dzīvei, teiksim tā, pat ne dzīvei iztekai. Tāpēc arī nākās strādāt policijā, kur es jau strādāju 4 gadus. Un darbs Man ir sabiedriskās kārtības uzturēšana. Jā. Un līdz ar to nākās gan strādāt, gan bija jāmācās. Tagad jau būs vieglāk mazliet, tagad ir arī tikai jātrenējās, teiksim tā, jāgatavojās turnīriem. Un jā, tagad būs vieglāk, jo bija mācības, darbs un treniņi. Tagad man tikai palika mācības, vai tagad tikai palika man darbs un... treniņi. Klaus, sabiedrisko kārtību uztēt, kurā rajonā tu uztur, lai nu katram gadiem, lai es zinu, ja es tagad kaut ko daru, tad es, tur es neesmu. Nē, tātad tieši tev tur jābūt, jo tad varēs izskaidrot cilvēkiem, ko ir izdarījis nepareizi, ja tu esi kaut ko, ja tu esi parasts cilvēks, kas steigā un ir atnācis uz šeienu, jā, teiksim tā, vai uz valsts policiju, vai uz iekšlietu ministriju, ja tu neko nepārkāp, jā. Tu man pat nemaz neieraudzīs. Jā. Jā, līdz ar to arī nav jābaidās no policistiem. Policisti mūs aizsargā, nevis jābaidās no viņiem. Tā kā daudz arī bērnus, policisti tev bērnus māc vai tēvi to, ka policisti tev izdarīs tā un šitā tev savāks. Bet policisti tāpat kā bokseri, ja, viņi nedara pāri. Tāpēc arī tas tā liekas tāds dažiem cilvēkiem slikts stereotips. Ja tu neizdarīsi nekādu pārkāpumu, viņš tev neko policists neizdarīs. Viņš tev tikai aizsargā. Tev ir nācies, ka policistam šķirt tādas nu, kauslīgas situācijas, jo nu, pats saprot, ir mēdz būt dažādi cilvēki. Nē, es nestrādāju tādī jomā, kur strādā krimināla policija. Es esmu kārtības policija un tātad es skatos, lai viss būtu kārtībā. Kaut kādā Rīgas rajonā? Tieši šeit tas ir sanāk Čiekurkalna. Čiekurkalna rajonas, jā. Nu, piemēram, kāda ir tava darba ikdiena kā policistam? Darba ikdiena no rīta ir izvade. Kas tas tāds? Izvade, tas ir, kad, tas ir, kad atnāk uz darbu, saņem ieroci. Tev ir ierocis? Jā. Tas, kas spīdi? Jā, tas, kas spīdi. Tas nozīmē, ka tu arī makšaut? Nu, jā. Izmantot vai, jā? Protams. Iemeņas. Bet, nu, nedod Dievs viņu kādreiz jā. Izmantot. Nu, no rīta tad jūs, kur jūs izvada? Mums ir izvada tepat arī Čekurkalnā, Gausielā 15. Jā. Un pēc tam ejam katrs uz saviem pastuņiem, kur katram nozīmēts ir. Un sākam savu darbu dienu. Tas postenis, tas ir tā kā ielas garums, kaut kāds rajons, kvartāls. Tas ir ļoti dažāds. Ar kājām tu vei? Es ar kājām, jā. Vienkārši kainieks. Apstaigā kainieks. Jā. Jā. Tas ir interesanti, tā, staigāt par Rīgu kārtību, jā, pieskatīt. Nu, pēc treniņa tas ir diezgan pagrūti, jo tev pēc treniņa no rīta, kas ir pirms darba treniņš, tas ir jau 6:00 sākās, un tad ir grūtāk mazliet to staigāšanu. Pēc tam tur tikai atneatjaunojas, piemēram, kā, piemēram, ja no rīta būtu treniņš, un tu pēc tam pēc treniņa aizie atpūties. Bet šeit tev jāiet un jāstrādā. Pēc tam vakarā atkal treniņš. Un līdz ar to mazliet sarežģītāk. Kas ir, bet, nu, būtībā, nav nevainas. Tavs amats, tad tu ej, vēro, skaties,
pieeja pie kādiem, tiksim, pie kāda cilvēka vai pie kāda objekta, ja? Jā. Ja? Painteresējies, vai nevar palīdzēt, tā apmēram tas viss notiek. Aptuveni tā, ja. Mm-hmm. Ir sanācis atrisināt sarežģītas situācijas? Nē, neesmu. Ir bijis, kad es kādreiz vecrīgā tur patrulē, tad bija tie, kas ņem tos tie saucamos hamuts, kas ir uz ratiem. Jā, jā. Rīgas attiksme, kas liek. Jā, kas tie ir tāds, jā, nu, slazdi lieli. Krabi vai kā viņas katru sauc. Un tad viens bija tāds gudrinieks, kas ar knaiblēm lietiem taisīja vaļā. Bet viņš izlaka, mēs pienācām ar kolēģi un aizturējām viņu, bet viņš tur sāka teikt to, ka viņam ir ģimene, seši bērni, pasrādīt, bet nu, viņš bija tenī brīdī pārkāps. Izsaucām Rīgas attiksmi, nu, Rīgas attiksmes cilvēks atbrauca. Ar viņu, man tā liekas, kaut kādā veidā izgāja no tās situācijas, vai tik samaksāts sots, tālāk mēs nezinām. Bet, nu, bet atkal tā ir liela papīra rakstīšana, ziņojums, kas tika aizturēts, kur tika aizturēts un tā tālāk. Nu, tā ir tā iedziļināšanās ziņa. Kā tu nokļuvi policijā, jo nu, ar cīņas sportu tev jau bija pirms tam saistība, pirms sāka dienēt. Mēs varam saukt to par dienestu, ja? Jā. Tas ir dienests. Kā es sāku? Tā liekas, tas bija 2008. Gads Latvijas čempionāts kickboksā. Mm-hmm. Un kā godvies bija atnācis, viņš bieži kādreiz nu, nāca skatīties Latvijas čempionāts kickboksā Ivars Godmanis. Tanī laikā viņš bija iekšlietu ministrs. Mm-hmm. Un tad ar treneri, pēc tam ar manim, tika izrunāts, vai es negribu iet uz policiju strādāt. Ja tur bija piemērots tanī laikā. Arī tagad ir piemērots grafiks un iespējas trenēties. Es pirms tam biju strādājis kā šoferis miesargs. Tur vajadzēja katru dienu nākt strādāt. Miesargs? Jā. Ko tu sargāji? Maz bērnu? Jā, vajadzēja vadāt. Tāds servis, jā, respektīvi, kā, nu, tu pie kādas kompānijas skaitījies, tā kā miesargu īrē, miesargu pakalpojumu? Nē, kā privāta persona. Privāta persona, jā. Maz bērnu? Nu, cik tonī laikā 11-12 gadu bija. Nu, kāds uztraucās par savu bērnu, jā, tā var teikt, jā. Un tu biji tas, kas atbildēja, jā, par šo posteni. Mhm, labi. Un tad jā, ko šiem laikiem es sāku strādāt valsts policijā. Un esmu apmierināts ar darbu. No sākuma bija grūti, bet pie visu cilvēks pierod. Mhm. Nu, viņi arī maksā tev par to taču, vai ne? Tas atslogo daudz, nu, tu biji savu laiku miesargs, tu saki, tur pelnīja naudu, un tagad strādājot policijā. Daļai kaut kur bija vieglāk, kaut kur grūtāk, ja policijā jau nemaksā tur daudz naudas, teiksim tā. Jo tad, bet atkal padomāji, tev būs pensijas, tev ir daudz plusi, teiksim tā. Sociālās garantijas. Jā, sociālās garantijas un līdz ar to es piekrītu tam. Mm-hmm. Vai tavs sportiskā gatavība lielā mērā, nu, teiksim, palīdz tavam ikdienas darbam? Es domāju, nu, zini, kā ir tev ir speciālai treniņi, ja? Tu esi boksers, ja? Bet, nu, tā vispārīgā fiziskā sagatavotība, nu, bokserim arī ir no svara. Mm-hmm. Tas darbā, nu, tu teici, it kā pēc treniņiem, nu, ir sarežģīti, šeit, ka iet un patrulēt un grūti ir, ja? Kā tas kopumā, teiksim, nu, tu esi atlētiskākais policists? Var tā teikt? Es par tā nezinu. Nu, tu jau ar viņiem kaut kur zālē satiecies noteikti. Nē, jums taču... Nē? Nē? Es domāju, ka jums ir kaut kāda testa, kas jānoliek. Testi, jā, nu testus noliek un viss brīvs, teiksim. Tas ir tas vienreiz gadā. Kas ir tur normatīvi? Tur skriešana, pievilkšanās, preses, atspiešanās. Nu, tu zini, kāds ir prasības, tu tās izdari, jā? Jā, protams. Tur nav problēma. Tur es tā domāju, arī tu varētu tos testus noliek. Domā? Nu, es domāju, jā. À, nu, pievilkšanās cik reizi? Cik es varu pievilkties? Jā, cik tu reizi varu pievilkties? À, kāds 3-5. 3-5, tas ir daudz. Nu, tas ir solīdi. Tas ir... Un vēdera presīt? Neesmu taisīst uz rekordu. 95, nu jā, tā īpaši neiespringst. Mm-hmm. Jo treniņos jau taisi nogurs un tad aiziet uz tiem testiem, tad izpildos normatīvs un brīvs. Mm-hmm. Lai tur īpaši neietekmētu uz tavu sagatavošanās procesu, jo mēs jau strādājam pēc plāna, kas ir jāizdara šodien, kas ir jāizdara rīt, no rīta, kas ir jāizdara vakarā.
Mm-hmm. Ja pa vidu vēl kaut kas maisās, tad tu jau esi bišķi novirzies no tā plāna. Mm-hmm. Vairāk slodzi iedevis, vai no arī mazāk to slodzi iedevis. Tu boksā ienāc no kickboks. Mm-hmm. Tas ir normāls ceļš? Tā notiek parasti, ka, nu, piemēram, boksā ienāk no citas cīņas? Jā. Nebieži, bet ir atgadījumi. Piemēram, kā tagad jau zināmais, es domāju, Marko Huks, Jā. Kas ir nācis no kickboksa un kļuvis par pasaules čempionu. Uh-huh. Un boksējis ar daudz spēcīgiem bokseriem jau pēdējās cīņas. Nevienmēr gūs uzvaru, bet, piemēram, tā kā priekšpēdējā cīņa bija ar Povetkinu. Jā. Es tā domāju, daudz, kas skatījās to cīņu, Marko Huks ir nācis no kickboksa. Mm-hmm. A Povetkins ir nācis no boksa. Un ir olimpiskais čempions. Tad viena klasika un cita klasika. Jā. Divi dažādi sporta veidi klasikas. Povetkinam bija ļoti grūti ar viņu boksa. Mm-hmm. Tā arī es pie jums tur skatos dažreiz komentus par to, kad saka to, ka profesionālais boksa no amatieru boksa atšķirās. Jā. Tādā ziņā to, ka amatieri sasistu tos profesionāļus. Bet atkal šo cīņu paskatoties... Tas būs strīdīgs jautājums atkal. Viss ir atkarīgs, es domāju, no cilvēka, mm-hmm. no boksera, teiksim tā. Jo, mm-hmm. jo šeit bija olimpietis pret, teiksim tā, kickbokseri, kam tehnika olimpiskajam čempionam, jā, bija ļoti laba tehnika, bet kickbokserim bija ļoti laba fiziskā kondīcija. Spēks. Jā, spēks. Spēks. Spēks un spēka ātrums, teiksim mm-hmm. tā. Nenormāli liels... teiksim, kā krieviski, no krievu uz latviešu pār eksplozīvātā. Eksplozīvā. Jā, eksplozīvātā. Viņš gaida, un tad eksplozīvā. Viņš šauj. Jā, un tad ļoti ērti, kā no malas liekas, es ar viņu pats ar Marko Huku biju kaut kādas trijās vai četrās nometnēs ar viņu boksējās. Kopā bijis, jā? Jā, un ar viņu sparingojas. Pat pirmais sparings man bija, kad aizbraucu uz Vāciju, man bija Marko Huku. Man teica, kas tas Marko Huks nav nekas. Mm-hmm. Nu, kickboksers. Jā. Tad diezgan tā, nu, es tā arī ar vēstu prātu arī ar viņu boksiem, tad pirmos divus sparingus, tur man tā liekas, viņu diezgan tehniski apstrādāja, mm-hmm. bet pēc tam es pastījos viņu cīņas un tie ir psiholoģiski, ko sāk domāt. Jā, oh, tas ir Marko Huks. Jā. Tas ir. Un tad jau sākās tā. Klau, nu ko kickboks, kas ir tās īpašības, ja, kas tagad tev palīdz boksā, kuras tu esi pārnesis no kickboks? Tu piemēnē eksploziju, ja, tad mm-hmm. no kickboksa laikam tas ir ļoti izteikti, vai ne? No kickboks, kas varētu būt? Kas ir tas, kas tev ļauj faktiski nu, boksā, šobrīd boksā arī izmantot kaut kādas priekšrocības arī ringā? Ko tu esi paņēmis no kickboks? No kickboks man tā liekas neko neesi paņēmis. Ei, nu nevar būt. Nu tā ir. Tu pilnīgi jāpārmācās? Jā. Nu nav jāpārmācās, bet tur pavisam cita distance, mm-hmm. pavisam cits sitiem. Nu, salīdzi, izstāst nezinātājiem amatieriem, lai viņi saprot. Tad ir nianses un ir sporta veids kickboks, ja? Un tagad liekas, nu, arī tur darbojās gan kājas, gan rokas, ja? Un tagad ir boks, kur arī darbojās gan kājas, gan rokas. Mm-hmm. Piemēram, kickboksā, teiksim, nav ar stāju, ja? Mazliet savādāk stāju. Mm-hmm. Uz kājām stāv pavisam stāvādāk. Kickboksā vairāk lēkā. Jā. Ja? Boksā vairāk stāv. No kāda stāvokļa ir vieglāk iesist? Kā ir spēcīgāk, kā var iesist? Kad tu esi stabil uz kājām vai kad tu lēkā? Pamats uz zemes. Es domāju, kad ir pamats. Jā. Tā arī salīdzina. Tāpēc arī kickboksā nav tik spēcīgi tie sitieni. Nu, cik es esmu boksējis, kā profesionālā boksā tieši, mm-hmm. jā. Un amatieros jau arī ļoti daudz lēkā, profesionāļos jau staigā, vairāk ir tieši koncentrēts uz vienu spēcīgu, uz diviem spēcīgiem sitieniem. Un no amatieru boksā var būt to, kad lēkā nolēkā tos trīs raundus, bet un uzvar. Bet tas pats amatieris, ja boksējis profesionāļos, viņš boksējis kaut kāds 10-12 raundus, mm-hmm. viņš var 8 raundus vinēt, Bet 9. raundā nokrist un beigas. Zaudēt. Ar to arī atšķirās profesionālais boks no amatieriem. Gan kickboksā, gan arī... No, līdz ar to arī distanci. 3 raundi vai arī 12 raundi. Bet tu kickboksā Eiropas čempions esi? Jā.
Nu, tad, kad tu aizgāji uz boksu, man lielākā problēma... Eiropas čempions, tomēr varēt šajā sporta veidā vēl augt un augt. Nu, stāsti. Kickboksā? Mhm. Pirmkārt, kickboksā nav tik liels. Boks ir olimpiskais sporta veids. Mhm. Ja? Tur un kickboksā konkurence ir daudzreiz mazāka. Un līdz ar to, nu, es gribēju iet tālāk kaut kur un kaut ko sasniegt, kaut ko. Man vispār boks patikās jau no bērnības. No tā laika, kad es sāku trenēties. Sāku pirmo gadu es trenējos boksā, mm-hmm. pēc tam biju tik spiests iet uz kickboksu, jo treneris tad mani izdzina no zāles. Kāpēc? Viņš daudz zinārā, viņam... Viņš bija īsts boksers. tās treneris? Jā, tās, viņš bija no Azerbaidžānas, un tad viņš bija ļoti tāds... Emocionāli? Jā, ātri tā uzkurinājās. Aizsvilās. Jā, aizsvilās, un līdz ar to... Tur tika dzīti visārā. A kā tad līdz tam boks pirmajam treniņam nokļūt? Tur iemaldījies kopā ar draugiem vai teicis aizsūtīja? Nē, ne teicis. Vecāk neviens neatbalstīja man to sporta veidu, bet es arī nekur citur nebiju. Ne futbolā, ne basketbolā. Futbolā kā situ. Mēģināju pa vārtiem trāpīt vienmēr garām. Basketbolā metu pa grozu arī garām. Kaut kādīgi tā arī. No skolas... Tuvāk kaut ko, jā, tāksim, tā kā, nu, tad ieķerties kādam, tādas, nu, nē, tas cīņa kaut kā. Tas galīgi nejauši bija, man draugs Ilmārs tāds skolā, viņš teica, ā, man slinkums iet vienam pašam uz boksu, negrib ar mani. Uh-huh. Es domāju, kāpēc nē? Sākums bija diezgan grūts, nu, teiksim, tāds asiņains, jo tādā laikā vēl bija vecs veida cimdi. Jā. Un nebija tā ka tagad pretrauma cimdi. Un tad vienmēr bija pārsis deguns vai nu zilā acs. Uh-huh. Un tad mamma vienmēr lamājās, lai es neejus turien. Tad... Tu nāc mājas no treniņa un tev kaut kas jau ar asinīm, kaut kas tas? Nē, nu jā, uz krekli bija treniņa krekliem, bet nu, kā sarpjuvēm tu uz ielas, vēl vairāk dabū pa degunu vai no rīta treniņā. Kamēr iemācies, tu dabū pa to degunu, bet pēc tam tu jau... Tu jau tos pamatus ieliec no sākuma. Bet tagad ir vienkāršāk. Tagad ir daudz... Nav uzreiz tā, neliek tev uzreiz boksēties uzreiz. Un nav tāda cimni, kā kādreiz bija. Tagad mazliet savādāk ir. Tā. Jo mums tā... Ja, mums jau nav tik liela izvēle. Ja, mums pie katra sportista jāturās, pie katra boksera atnākuši ir. Un tad viņa tehnika māca tur... Bet tā ir pareizi īstenībā. Man tur trenēja ļoti nepareizi. No sākuma, bet pēc tam jau aizgāju. Tu tagad to saproti, ka tad tas bija nepareizi. Jā, nu, protams, uzskat 14 gados bērnam jānoskrien no sākuma ir 8 km cross. To tev lika darīt, jā? Jā, un tad tikai jāsāk, un tad tikai sākās treniņš. Mm-hmm. Nesaliekam uz lietas kopā, cross un pēc tam vēl treniņš. Tur tā daudz, droši vien, parādās un reiziet, ne? Tur, nu, iziet nu, tur ļoti daudz, jā, tur cilvēki gāja. Es man tā liekas, visilgāk tur noturējos gādu, man tā liekas, pusotru gādu. Mm-hmm. Bet tā tur pārsvarā mēnesi dzīve. A kā vecāki mainīja savu attieksmi? Nu, tu teici, sākumā ne mamma, ne tēvs nav tā īpaši priecājušies par to. Un, nu, tu paliec pie savu, tu gribi to darīt. Mm-hmm. Nu, patīk tev tas patik, taču. Nu, pēc tam jau jā, patīk. Jā. Nu, kā vecāki tad maina to attieksmi? Jo, nu, tu jau prom neie no tā visu, tu pie kickboksu vēl paliec. Jā, un... nu, viņi ilgi nemainīja savu viedokli. Tēvs varbūt ātrāk piekrit tam, mm-hmm. jo viņš pats gribēja kādreiz kļūt spēcīgs, teiksim tā, jā. Kad bija savos gados, bet kaut kādīgi tā aizgāja, kaut kāda sasnieguma bija, un tad atnes pirmo diplomu uz mājām ar medaļu. Mm-hmm. Tad bija tāda prieki gan man, gan vecākiem, un tā arī viņi samierinājās ar to. Klau, nu stāsts par to degunu kauliņu bokseriem, kas ir vai nu mīkstāks vai tiek ņemts ārā. Tad tie var tas, teikam, labots, mainīts, izsist. Kas tas tāds ir izstāsts to, lai cilvēki saprot? Jo pa degunu jau visvairāk sīt, ne tā sanā. Jā, nu visdrīzāk tas ir no fizioloģiskās viedokļa to, kad cilvēkiem starpsiena, pie starpsienas ir ļoti daudz artērijas. Ne? Jā. Un bieži vien pārsit degunu. Iesitot pa degunu pārsit tās artērijas, jā, mm-hmm. un ļoti stipra asiņošana notiek. Un lai to mazinātu, mm-hmm. jā, tiek izņemts skrīmslis,
Jā. Lai netiktu traumētas artērijas, nebūtu asiņošana. Citi izņem, lai nelaustu degunu, bet tas ir, es tā domāju, nepareiz stereotips, jo skrimsli jau grūti salaust. Lauž jau kokā oli jau lauž. Mm-hmm. Skrimsli ir grūti salaust, jo viņš jau ir elastīgs. Un tāpēc es domāju, viņš nav, nevajag viņam tādā. Tas tev, tev viņš ir tur, viņš tur palīdz. Jā, viņš man tur dzīvi. Tev tur viss ir degunu kārtībā. Jā. Jo bokseri ir redzēt bokseri, kuriem tāds plakanāk tie degunu. Tas jā, ir tā. Izmainās no tā, kad izņems tas skrimslis, izņems un tad izmainās, jā. Jā, jo tā paskatījus uz tevi, tā neatgādina uzreiz atkal tos augto stereotipu vai tipisko bokseri. Nu, tāds spicējs puika. Man jau bieži mējās, gan Amerikā, no Amerikas, kas ir atbraukuši bokseri vai treneri, vai no Anglijas, viņi vienmēr man saka, you have baby face. Jā. Vēl neesi dabūjis tā rītīgi. Nu, kāpēc jādabū ir? Jātrenējās, lai nedabū. Mm-hmm. Un, teiksim tā, nu, Kličko var pateikt, piemēram, pēc jaunākā brāļa, ka viņš ir boksers, kaut gan viņš ir profesionāls mm-hmm. boksers. Jā, es tā domāju, viņš ir meitenēm numur viens, kas ir elks, ja? Daudzām meitenēm, nevis visām, bet es domāju, nu, to, ko es biju redzējis, ja, kas tur notiekās Austrijā, to, ka tur visas meitenes, klients, kad ierauga viņu, teiksim tā, mm-hmm. tā. Bet, ja labs bokseris, es teikšu tā, viņš neuzņem tad sevim daudz sitienus, ja, un cenšās izvairīties, bet, ja tu esi tāds, kas lien un kaujās un gan uz ielas, gan ringā, vai nu arī otrādāk ringā un pēc tam uz ielas. Tad, protams, kad dabūs jau pats tā dabū. Izmainās mm. sei, jo ir pārsisti deguni, pārsisti uzacis. Es biežāk jau domāju, tas notiekās uz ielām, jā, piemēram. Uz ielas kaujās jau kulaki jau iesit jau praktiski no pirmās sitienā. Nu, kauls pret kaulu, vai ne? Jā, tur jau tur uzreiz tiek pāršist vai uzucis vai no arī deguns. Mm-hmm. Bet es tā neatbalstu to kaušanos uz ielām. Un vispār, nu, ja tu esi spiests, protams, spiests, tev aiz muguras ir sieva bērns un mm-hmm. tev tur ir kaut kādi huligāni. Labākais jau vienmēr ir izvairīties no tādām situācijām, jo vai nu aizmukt, jā, tev, neesi tik lēpnis un pamūts projām, jo nevienmēr, tā kā filmās tur rāda to, ka tiek galā kaut kāds bruslīvai. Jā, vienatnē tur izšķēda visu pa malām. Tā nav, Tā ir filma. Tā ir filma, jā. Mm-hmm. Labāk jau vienmēr, ja tu redzi, tur kādi trīs huligāni, vai nu viņi piedzējušies, vai nekā, jo... Jo to kulaku vienmēr var laist darbā, vai ne? Nu, vispirms izdarām visu, lai nav tas kulaks. Protams. Vai tas arī raksturo tavu cīņas manieru? Tu pieminēji, ka var jau uzreiz mesties cīņā, vai ne? Un tur sevi tur uzreiz pakļaut kaut kādai sērijai, sitienu, un tajā pašā laikā var arī nogaidīt. Kāda ir tava maniera? Es vienmēr senšos pastīties, ko boksers dara pirmajā raundā. Kā viņš kustās, cik viņam spēcīgi sitieni ir, cik viņam ātri viņi ir, vai kā viņš atbild uz maniem uzbrukumiem, vai viņš vispār atbild. Tur ļoti daudz ir nianses, ko izpēti. Ne, es vienkārši nostājos stūri un pastos, nu viņš tāds. Vai arī video apskatījies pirms? Tas arī atšķirās noteikti. Video kāda informācija pirms cīņas dod par tavu pretinieku? Par viņa tehniku, teiksim tā. Jā. Bet atkal ir atkarīgs... Viņš var boksēt ar labu pretinieku, pavisam savādāk nekā mm-hmm. ar sliktāku pretinieku. Ar sliktāku pretinieku viņš tur būs, es nezinu, Roy Jones. Mm-hmm. Ar labu pretinieku viņš jau neko nevarēs izdarīt. Tāpēc arī jāskatās, kādu viņam manieru patīk. Vai viņam patīk, kad viņš uzbrūk, vai patīk, kad viņam uzbrūk. Vai mm-hmm. jāskatās, kāda vidējā tālā distance. Mm-hmm. Tas ir ļoti individuāli tā jāskatās katru. Kas ir tavs trumps? Nu, tagad tu visu izpētīsi, jā, nu tu piemini, nu, labi, nu, es tagad, es vērojos man, es video distanci tur, nu, tu man pieminēji tikko vienu terminu, jā, es to neesmu nekad darījis, bet es tagad iztālojos, teiksim, lai tu mēģini novērtēt. Es esmu agresīvs video distanci, jā, tur, un bieži vien tev, nu, agresīvi metos virsū, vispirmo raundu, jā. Nu, kas notiek tavā galvā, kas notiek tālāk? Kādu secinājumus tad tu izdari? Kas ir tavs trumps? Ko es sagaidu no tevis? Kreiso, labo. Nu, kad būs ringā, tad arī... Jā, bet nu tā apmēram izstāst. Bet es domāju, tas tā, tas lai arī paliek pie manis, jo
stāstīt stratēģiju. Katram jau jāizdomā savus, katrs jau ir individuāls cilvēks, un līdz ar to, ja tagad katram stāstīt, tagad izstāstīšu, kā es gatavojos, ko es daru, un tad visi jau mēģinās tad jau mani uzvarēt. Kāds to izmantos pret tevi, jā? Nu, jā, teiksim tā, bet... Bet, nu, tā savu trumpi atklāt, piemēram, nu, kas ir tev spēcīgākais, piemēram, iemaņa ziņā? Nu, kreisais āķis, nu, vienalga, nu, ir, atkal ir kaut kādas lietas klišēs, kas, nu, kas dominē. Principā, kas man vairāk sanāk, tas ir ātrums. Jā. Tātad ātri un ātri sitieni. Gan korpusā, gan galvā. Tas sērijas ātris tāds, vai, vai kā, tieši, kā tas izpaužas? Tieši, var, tagad vairāk mēs boksējam uz sērijā, bet kādreiz bija attīstīts, man bija viens ātris sitiens. Mm-hmm. Jā, bet ar vienu ātris sitienu tu maz ko varēsi izdarīt. Es tagad izsecinot, jā. Jo gan es biju sparingos ar, ar, ar brāļiem Kličko, Un tur ir tikai jābūt motorikai. Ļoti daudz sitienu, jo tad viņš nevar sakoncentrēties uz savu uzbrukumu. Ja tev visu laiku uzbruk, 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 sit un sit, tad viņam grūtāk ir nokoncentrēties uz savu uzbrukumu. Viņš ir kā aizsargājis, ja? Viņš aizsargājis, jā, viņam vairāk aizsargājis. Ir jādomā par aizsardzību. Jā. Kas ir motorika boksā? Motorika? Gan kustība, gan sitieni, gan... Nē, nav. Nekas neklējām. Cilvēks. Jā. Gan sitienu kombinācijas kopā ar... Gan sitienu kombinācijas ar nolieciniem, aizsardzību un atkal atbildību. Mm. Tas ir tāds... Kompleks. Nepārtraukts visu laiku tādu kustību, jā. Teiksim tādu, nu jā, nu teiksim tādu rutīnu, var teikt. Nē, te, tā nav rutīna. Rutīna, nē, tas, rutīna tas ir viens, divi noliecienis, viens, divi noliecienis. Bet tas ir pretiniekam visu laiku kaut kas jauns. Ja? Mm-hmm. Visu laiku, tempu notur, uzturēt? Tempu, sitienu, sitienus tu veic dažne dažādākos. No dažne dažādākām no noliecienu, no notupiena, no atlieciena. Tu visu laiku veic dažādus sitienus. Līdz ar to tu viņam, viņš nevarēs nekad uzminēt, ko tu dari, jā, ko tu tagad izdarīsi jā, pēc šī nolieciena, ko tu izdarīsi pēc atlieciena, jā, vai ko tu izdarīsi pēc viņa sitieniem. Tātad viņam, ja tu darīsi elementārokos sitienus, jā, un visu laiku viņus atkārtosi, pretinieks sapratīs tevi, izanalizēs kaut kā 30 sekundes laikā, un jau viņš darīs savu darbu. Tas noteikti tik ātri, jā? Protams. Zibenīgi. Tu pieminēji vārdu kombinācijas, ja? Tas atkal ir stāsts par to, ka, nu, cik tādas var būt boksā? Protams, nu, miljoniem mēs varam teikt, ja? Bet ir kaut kāds arsenāls, kurus noteikti tu izmanto, ja? Cik tavā rīcībā ir kombinācija? Vai tās tu, nu, kā tu viņus izmanto? Kurā brīdī tu viņus, teiksim, liec uz galvu vai ringā? Es man tā liekas, vai izskatīju kaut kādu daļu no šī jautājuma bakalaura darbā, kad es rastīju to, kad kombinācijas ļoti daudz. Bet, kad tu to izmanto sacensībās, tu no, piemēram, 300 sitienu veidiem, ja, kombinācijām, izdari tikai kaut kādas divas. Divas viselementārākās tās, kas ir tev izveidojusi automātiski, kas tev ir jau, tu neapzināti jau viņas izveidojusi. Nu, treniņos es atstrādājos, piemēram, taisnējis, divi taisnie viens no sāna. Un tu viņš pat neapzināt, tu to dari. Instinktīvi, jā? Tas ir automātiski. Teiksim, automātiski. Jā, tas ir iestrādājis automātiski. Un tāpēc tiek, ja tu mēnešu laikā taisīs piecas citas kombinācijas, no piecām kombinācijām varbūt vienu to ir elementāro, ko varēs izdarīt. Tāpēc tas ir treniņa procesā. Ir ļoti daudz jāstrādā pie tā. Jāatstrādā tie sitienu kombinācijas. Jo, kā es minēju, sacensībās tu dari visu elementāro. Kas, tas, kas tev palicis, ir automātā. Jā. Tu pieminēji 300 sitienu veidi. Jā. Tu tiešām tik daudz? Es domāju, pat vairāk. Pat vairāk? Jā. Kadies, tu, ko tu, nu, labi, nu, liekas, nu, sit. Nu, bet, tuvāk taisnāk, no augšu, no apakšu. Jā, bet... Griezti kaut kā vēl ir? Kas? Nē, nu, tieši sitienu kombinācijas pieminē, ne sitienus, jā.
sitieni ir tikai taisnēs no apakš un sānis. Aha, tas skaidrs. Jā, tas ir trīks. Jā, un tad viņus saliek kopā un dažādos. Tad viņus miksē kopā kā vien, kā vien vēlies. Un to paši, ja tu sāc ar kreiso, tātad tu pamaini sākot ar labo roku. Tad tie 5-10 sitienu kombinācija sākot ar kreiso roku, tu pamaini visu to pašu ar labo sāku. Tātad tev 20 kombinācijas. Tātad tur ļoti, ļoti daudz. Tu pieminēji bakalaura darbu. Kas tas bija par darbu, kurā tu analizēji boksa tehniku? Nē, tad es analizēju kickboksa. Kickboksa, jā. Kā saucās darbs? Tā man atceros. Tas bija 2 gadu atpakaļ. Tas bija... kāju tehnikas pilnveidošana kickboksā. Nu jā, kā Eiropas čempions. Un tātad mēs skatījāmies arī to par... par sitieniem ar kājām. Jā. Tā, kad kickboksā mēs pielieto sitienus ar kājām, līdz ar to, lai palielinātu to sitienu daudzumu, jo kickboksā arī skaita sitienus ar kājām. Tev ir obligāti viena raunda laikā jāizpilda 6 sitienu ar kājām. Ko? Tad, nu, viņi neizpilda tādu. 6 sitienu? Jā. Tas liekas tik elementāri. Jā. Es pats man tā liekas, kad biju pasaules čempionātā, es dēļ tā tikai arī zaudēju pusfinālā. Pusfinālā, jā, zaudēju Zviedri, man tā liekas. Jo neizsit vienu sitienu ar kāju. Tieši mērķiecīgi sitienu ar kāju. Nevis kaut kur paplivināju, bet tieši. Tie 6 sitienu, tas ir tāds kaut kāds sāpes lieksnis? Kas tas tāds ir? Nē, tas ir jābūt tiešām sitienam vai ķermenī vai tiešām sitienam galvā. Pa aizsardzību viņi neskaita sitienu. Jā. Un arī viņam viņi to uzskaita, tad uzreiz ir skaidrs. Ja, tad tu iegūsti to priekšrocību, kāpēc tavu roku paceļ beigās. Jā. Jā. Un daļa tā, diemžēl, es toreiz arī tikai trešais paliku pasaulē. Bet, principā, Zviedri tā būtu uzvarējis. Līdz ar to man noņēma vienu punktu. Ne divus punktus man noņēma. Jo man... Un, bet, nu jā, tas bija... Tas bija jā. Tā jau tu kickboksam esi atstājis labu arī teoretisko mantojumu, ne tikai praktisko. Jā. Tu kādam esi iedevis kickboksā savu darbu un parādījis, veči strādājat pēc, šīs, pēc šī pētījuma. Ko? Nē. Vai iedot? Būs, būs labi kickbokseri. Zinās, ka nu, Mairs ieteica. Maira Abets. Jā. Ja beig galā, šis, ja tu esi tituls izcīnījis, tad nu, tu vari dot padomus. Ko? Var mēģināt. Citu, es, jā. Tad, kad es sākušu trenēt, tad droši vien arī došu. Tagad... Nē, tagad es domāju, jebkurš var aiziet uz Latvijas sporta pedagoģijas akadēmiju un uzprasīt man diplomu darbu un izlasīt viņu un paskatīties, kas tur ir liederīgs, kas tur, kas tur vajadzīgs, piemēram, kā kickboksā. Kāds ir, nu, tu esi profesionāls boksers. Kas, kā trenē sevi profesionāls boksers? Sākot ar pirkstu galiem un beidzot ar, ar matu galiem. Ja? Tad, nu, ir kaut kādas lietas, kam tu pievērsi daudz uzmanību. Nu, tu nestāvi tikai ringā taču un neķer treneru ķepu. Nu, kas, kas, no, kas notiek? Kas ir tā vispār? Treneris ķer man sitienu ar ķepu. Jā. Jā. Nu, principā ļoti daudz ir fiziskais. Jo profesionālais boks ir... Nav amatieru boks, nav sprints. Profesionālais boks ir vairāk tā kā maratons, jo tur ir 8, 10, 12 raundi. Jā. Un līdz ar to tā distance ir daudz garāka un grūtāka. Tiek ļoti daudz skriets, dažni dažādi skriets, jā. Un tas nu, piemēram. Katru, tā, nu, piemēram, tas ir ar pātrinājumiem. Ar pātrinājumi arī dažādi uz kalnu, no kalna. 100 metri, 200 metri, 800 metri, noturēt vienu to pašu tempu. Tas ir ļoti daudz. Principā man ar, par skriešanu tur arī palīdz triatlonisti ļoti daudz. Un pēc tam vakarā ir darbs ar treneri, darbs pa ķēpām, darbs pa maisiem. Plus vēl arī treneris liek vispār arī dažni dažādākos tur izturības specifiskus tieši treniņus. Jā, tur izlecieni, tur atspiedieni dažni dažādākie. Un tad arī vakar treniņš bija ar akmeņiem, jā, tieši uz reakcijas ātrumu. Akmeņiem? Jep. Ko tur var trenēt? Kas tas tāds ir izstāst? Kas tas pa vingrinājumu? Pirmais vingrinājums ir metieni, oļu metieni. Paņem olu? Imitē, jā, paņem olu un imitē. Imitē sitienu, taisno sitienu. Ar, tā kā, nu, rokā turot? Jā, turot rokā viņi izmet, jā.
uz priekšu. Jā. Jā, nu, lodsgrūšana gandrīz, jā, tāds. Bet tāpat lodsgrūšana no apakšas, šitiens no apakšas. Ar akmeņš ir tā, jā? Akmens paliek rokā? Nē, akmens aizlido, jā? Tu izmetēji. Daudz veseli kaudz ar akmeņiem. Kur tu atrodi tik daudz te Rīgā? Gunvaldes palīdzē atrastos. Principā pie viņa arī treniņi notiekās svaigi. Tagad vasari, jā, mēs tagad kaut kādu daļu no treniņiem notiekās svaigā. Ārā. Jā, ārā svaigā gaisa. Kas ir Gunvaldes? Gros auto īpašnieks. Jā, un viņš palīdzēja arī tiem akmeņiem, jā? Gan ar akmeņu, tas ir mazākais, ko viņš palīdzēja. Tas viņš arī palīdzēja pirmo cīņu, kas bija Rīgā, man tā liekas, aizboks pasākumā, mm-hmm. jā, kad tie hokejisti cīnījās tad ar Ungāru, ne, ar Horvātis cīnījos. Un tā arī mūsu sadarbība arī ar to arī sākās. Tas bija divi gadu atpakaļ, man liekas. Mm-hmm. Nu, runīt par taviem atbalstītājiem, ja? Gross Auto ir viens no taviem atbalstītājiem, es saprotu. Atbalstītājiem, teiksim tā arī menedžeriem, kas nodarbojās ar manīm. Mm-hmm. Jā. Labi, vēl par treniņu metodiku. Nu, tu pieminēji izturību. Kas ir tie, piemēram, rādītāji? Nu, viedlē tik ņemot, ja? Nu, cik tu 800 metrus skrien, piemēram? Tu esi skatījis? Nu, 3 minūtes kaut ko. 3 minūtes. Jā, 3 minūtes. Jā. Nu, piemēram, ir kaut kāda spēka vingrinājuma. Nu, stāst par tiem, kurus varētu saprast lielākā daļa, kaut kādas spiešanas, grūšanas, jā. Nu, mm-hmm. Jo, nu, it kā redz tevi, tev ir muskuļi, jā, bet kas mm-hmm. profesionālam bokserim, jā, nu, tur ne visos gadījumos viņam jābūt ir rekordistam ne grūšanā, ne raušanā, ne? No sākuma man jau likās to, kad vajag lielu fizisko... Muskuļus, jā, tā. Jā, muskuļus un gāju zāli ļoti daudz cilvēks varus. Līdz ar to pēc tam arī gūt traumu plecam, kas vēl joprojām nav pat diviem gadiem sadzīvis. Jā. Jā, tieši spiešanā guļus, jo ir nepareiz tehnika, bet tu gribi jau kā labāk, jā, jo vairāk uzliks jau būs labāk, mm-hmm. bet tehnikai jābūt arī pareizai spiešanai, lai negūtu traumas. Bet īstenībā to es tagad sapratu, to, ka tas traucē tieši boksā kaut kādā mērā jau profesionāli, jo tev pazūda ātrums, Kad es tagad biju Horvātijā, kad es boksēju, es biju 100 kg smags. Jā. Un līdz ar to pazuda ātrums, pazuda, teiksim, tāpat reakcija. Tā bija muskuļa masa droši vien, nekas tur. Jā, un kustības uz kājām nebija vairs tāds. Tu biji smags, es biju smags un tāds vienveidīgs. Likās to, kad tas žargonā tā štopers, jā, likās, jā. Kad var iesis, bet tie tu nevar trāpīt tev, neko. Sīd garām nūni. Garām, jā, vai kaut kur nevar saprast, kur. Un līdz ar to es sapratu, ka tas nav vajadzīgs. Nu, mans svars ir 91-92 kg, ar to es arī tagad boksēšu arī Biggers Better turnīnā, tādu pašu arī svaru. Nu, tu var teikt, ka šis ir tavs kaujas svars, tādā izpratnē, ka tu jūties šajā 91-92 vislabāk. Jā. Ja, jo vienā brīdī es kaut kur lasīju ziņās un pavīdēju, ka tu esi super smagajā svarā, un tā kā es tevi ieraudzīju, man likās, paga, tu esi tāds puikas, zin kā, krampīgāks, jā, tur neesi tāds liels tur un virs simta, un tev, nu, tur, nu kā arī pierasts redzēt, jā, jo tad, kad pret šo te Ungāru boksā ies, nu tur redzi, ka tur ir viens stāvs, kas pretī ir nesalīdzinām lielāks, jā, nesalīdzinām, un tu viņu apspēlē. Jā, bet... Ja, tas ir mans svars, 91, tas ir mans kaujas svars, kur es jūtos gan arī fiziski spēcīgs, Jā. Gan ātrs, gan arī izturīgs. Vai bokseri mēra mēra arī nu, to sitienu spēku? Droši vien, ka ir. Ir kaut kāda mērīšanas tādas ierīces? Ir, protams, Jā. Bet pie mums nav. Tu neesi, teiksim, to izdarījis. Ja? Nu, piemēram, tur, nu, zin kā, smējoties, saka, nu, izsit cauri tur sienai, jā. Un tev roka ir lupatās. Un roka ir lupatās, jā. Teikšu tā, lai nokautētu vai nokdonātu pretinieku, nav jābūt nenormāli stipram sitienam. Mm-hmm. Viņam ir jābūt ir tieši mērķi un, teiksim tā, ar vidēju spēku, bet ātram. Precīzi ātrs. Jā. Kas ir tā vieta? Tas ir zots. Zots? Zots. Žokuls šeit, apakš? Nu... Kā nāk kulaciņš? Kā tas ir, teiksim? Kā ir tā mērķiešana? Pa sāni iedot? Tas cilvēks noraustās kā... Tur sejā ļoti daudz ir punkti, piemēram, arī ausu pa ausu jātrāpa pa gulgādīm. Tur ir vestibulārais aparāts, jā, iekšā ausīm. Jā. Ja tu viņu arī
traumē vai arī trāpi pa to ausi. Mm-hmm. Un cilvēks jau pazaudē koordināciju. Yeah. Jā, viņš jau būtu neatslēdzās, bet viņš jau pazaudē. Uz mirkli jau viņš nu, izslēgts kaut kur, vai ne? No ierīnas, teiksim tā. Bet, principā, uz tevi var parādīt, kur ir trīs punkti. Ja? Nu, par. Trīs punkti, tas ir viens šeit. Šeit te, jā. Un šie divi punkti, jā, kas ir šeit. Kauliņi šie, kauli, jā. Trīs punktu kombinācija. Jā, un, uh-huh. kad tu sit taisno sitienu pa zodu, jā. Sanāk to, kad, kāpēc atslēdzās cilvēks. Jā. Jo kaklā mums ir artērijas, jā. Kas, ja tu trāpi sitienu tieši pa zodu, šeit. Mums novirzās, jā, šis kakla skrimšļi, jā, un aizspiež tās artērijas. Un līdz ar to mums nepieiet asins pie, mm-hmm. pie smadzenēm, un atslēdzās to brīdi, mm-hmm. uz to īso brīdi atslēdzās smadzenes, un mēs noģipstam. Un tas ir tas brīdis, kad tu jā, kad, dēļiemies, jā? Tā ir sekunda, bet, vai pat mazāk pa sekundu, mm-hmm. bet jau es no... Bet, nu, tiem, kam ir, nu, tas ir arī smadziņu satracinājums. Nu, jā. Jā. Un tiem, kam ir smagi nokauti, tie pat, tie bokseri izstājās vai nu uz visu savu, vai beidz karjeru, mm-hmm. vai arī uz kādu gadu, viņiem dakteri neatļauj boksēt, jo mm-hmm. pēc tam var būt vēl sliktāk. Sāsinājumu seks un tam. Jā, jā, jā. Kā, piemēram, Parkinson slimību. Nu, jā. Kam tas vajadzīgs? Dakteri nav interesēti, lai viņam būtu invalīts. Viņi arī domā par cilvēku. Jā, bet nu, knockdowns, knockouts, tas ir tas skaistums boksā. To jau arī viss gaita, jau zir, ka zālē, ka tur nu, visi prasē. Jā. Kā tev pašam uz dēļiem nu, esi licies? Vienreiz, jā. Man vienreiz. Visu vienmēr prasīja, vai tu esi, vai tu neesi. Nu, kaut kas tur, normāls jautājums. Nē, nu, pirms tam es nekad nevis teicu. Nē. Es nezinu, kā tas ir. Tu tur špļaudījos, bet tad arī vienreiz Krievijā bija. Un zaudēju, bet es piecēlos, viss bija kārtībā, bet jā, biju uz dēļiem, nosēdos ar dibanu uz dēļiem, no tā paša, bet tad es kickboksā vēl cīnījos, no tā paša Pavla Žuravļova, mm-hmm. ar kuru es boksēju pēc gada Kiprā finālā. Jau tradicionālajā boksā? Jā, jau tradicionālajā, un tad es viņu uzvarēju. Nu, redz kā, bija mācība. bija mācība. Klau, nu, šobrīd Latvijas labākais. Viegli Latvijā ir, nu labi, nekas nav viegli kļūt par labāko, bet kāda ir konkurence? Dotajā brīdī konkurence pazūda ar vien vairāk un vairāk. Sevišķi, kad ar maniem jāboksējās vai nu jāsparingo, teiksim tā. Bet tas ir slikti. Gan man, gan arī pārējiem. Es uzskatu to, ka, nu, skatoties priekš kā tu trenējās, jā, piemēram, citi jau daudz jau trenējās tā, lai varētu uz ielas apzināt kādam iedot pa galvu. Jā. Un tas ir... Un to es uzskatu, tas nav pareizi. Jā, bet, klau, bet, Mēr, bet, nu, faktiski izējot caur boksa treniņiem un boksu faktiski arī gan morālē, gan visiem šim stāstam par šo sporta veidu, Nu, tie, kas nonāk uz ielas un bijuši ar boksā, viņi jau nekaujās, ne? Nav tā. Nu, mals tie, kas tur iegājuši uz vienu, divām nodarbībām, tiem varbūt liekas, ka pēc tam var iet un kauties. Jo, faktiski, tu jau boksā apgūsti daudz tādas lietas, kas, nu, absolūti nav agresīvas, nu, tādā izpildījumā, kad es tev sulu citīšu un noraužu galvu, ja? Mm-hmm. Nu, jo ar tādu morālu jau izējot ringā, tu jau esi zaudējis tikpat, kā es tev tev iekaustīšu, es tev tūlīt sadošu mm-hmm. pa pūru. Nu, tā, mēram. Bet iela un rings ir... Tas ir, ringā ir sports, Jā. Ārā ir kaušanās. Mm-hmm. Ar to arī atšķirās tas viss. Kaut ringā jau nekaujās. Ringā boksē. Nu jā. Bet uz ielas kaujās. Tātad konkurence. Konkurence maza. Sparing, ar ko tu sparingo? Lai uzturētu sevi tādā formā? Nu, daudz es braukāju pārvalstīm, kā Vācija, kas ir boksa lielvalsts. Polija. Austrija. Tu sarunā ar viņiem, tev palīdz menedžers, viņš saka, ka ir variant, jā? Man menedžers nomenedžē, un mm-hmm. līdz ar to viņš saka to, kad piedāvā, ir variants šeit braukt. Man pēdējais bija, kad es braucu pie abiem brāļiem Kličko. Man piedāvāja pirms tam arī piedāvāja paralēli boksēt ar Povetkinu. Jā. Bet es izvēlējos, protams, jo es zināju, uz kurienes braucu, pie kā es braucu, tad es arī aizbraucu pie Kličko brāļiem. Kā tu nokļūti?
kā es nokļuvu, es no sākuma braucu kā sparing partneris pie Olafa Labi, kas ir viņu klubā, viņa audzēklis. Un labi ar viņu noboksēja, teiksim tā, trīs nedēļas ar viņu boksēja un diezgan labā līmenī. Un līdz ar to viņi pastījās to, ka droši vien labs boksers, un tad pirmo sparingu, pirmo treniņu nometu viņu, pēc tam otro treniņu nometu viņu uzaicināja man pie Vitālija. Un pēc tam pie Vladimira. Jā, un tad ļoti daudz tā man draugi paziņas teica, turpat Ukraina bija pacelt uz ausīm. Nu, tādā ziņā to, kad medijos bija sarakstīts, visi jau domāja, ka Vitālijs spēcīgāks ir par Vladimiru. Bet man viedokli paprasot, es viennozīmīgi varēju pateikt to, ka Vladimirs ir spēcīgāks. Es nezinu, kā viņš ir psiholoģiski. Jā. Jā. Es domāju, psiholoģiski viņš ir vājāks nekā Vitālijs, bet ir fiziski. Un ko viņš parādīja sparingos, uz 200% var pateikt to, ka Vladimirs ir spēcīgāks, tas jaunākais brālis. Kā ir izstāst tās sajūtas? Jo tas ir tie pasaules. Pasaules pirmie numuri, ja? Un tu tagad sparingu ar viņiem. Nu, kas tur ir viņos? Kas viņos ir iekšā? Kas ir tajās rokās? Kas ir kājās? Kas ir galvā? Ļoti daudz viņiem ir ielikts jau no dabas. Viņa augums. Viņi to izmanto uz 100%. Respektīvi, rokgarums, ja? Pirmkārt. Augums, gan rokgarums. Viņa paša augums. Rokgarums, distances izjušana un, protams, arī tas spēks, ko viņi izdara sitienu laikā. Bet, kā jau es teicu, Vladimirs galva tiesas tagad spēcīgā. Droši vien tāpēc, ka Vitālijs tagad jau ir atdevies vairāk politikai un tik daudz jau netrenējās. Jo pēdējo sparingu, kad es sparingu ar Vitāliju, nu, man galīgi nepatikās, jo es pirmajā treniņā viņam mūsīt zilāts, Jā, un tad Vladimiram? Vitālijam. Jā. Un Vladimirs ir katru reizi sparingoja, un Vladimirs skatījās ar mani tā dusmīgu seju. Kas tas ir slikti? Droši vien jā, tāpēc, kad es tam Davidam, tas ir pavārs menedžers viņiem, šefa pavārs, kas viņam skatās, ko viņi ēda, un gatavo viņiem. Viņš saka, Māri, klausies, Vladimirs uz tevi ļoti dusmīgs. Es saku, kāpēc? Viņš saka, to, kad viņš man nositīšot sparingos, jo es citot viņu brāli. Nu, tā viņi tā kā divi brāļi viens otru aizstāv, un šeit arī tā sanāca. Un tik tiešām viņš tur mēģināja man, es ne nokautēt tajos trijās nedēļās. Un? Nu, protams, ka nekas nesanāca viņam, jo es jau zināju, ka viņš mēģinās man, teiksim tā, mēģinās mērtiecīgi nokautēt, bet neko es... Tā ir vēs galva arī boksējos. Kā pieaug tavu pašapziņu, teiksim, ar Kričko kopā trenējoties? Jo tas arī, nu, tas arī, tu pieminēji psiholoģiju, ja? Kad viens un otrs brālis, nu, vienam varbūt ir priekšrocības, viņš ir psiholoģisks, nu, noturīgāks vai spēcīgāks, ja? Kā ar tavu pašapziņu? Jo tas arī ir svarīgi, nu, tad tu samēroji sev, sparingoji pret pasaules labākajiem. Pirmo reizi, kad es atbraucu pie Itāliju, tad jau vispār bija... Viņš tā bija nobijies to, kad kā būs, cik viņš spēcīgs ir. Vispār pastoties viņa statistiku, cik viņam ir nokaut. Ja. Bet tā mierīgi arī boksē, kā ar visiem piesardzīgi, protams, daudz piesardzīgāk. Jo zinot to, kur viņam spēcīgs sitiens. Un, beigās sapratu, ka tieši tāda paša boksē ir kā ar vispār. Viss kā cilvēki. Jā, tikai labākie. Klau, nu labi, boksēt pret Kličko, arī sparingojot, nu tur ir, vai nu tev maksā, vai tu maksā par to, jo tas arī ir stāsts par to, ka tu treniņu procesā piedalies, ja? Šajā gadījumā tu piedalies viņu treniņu procesā, vai ne? Protams, viņi maksā, viņi apmaksā gan biļeti, gan viesnicu. Tad sparings tiek nolikts, nu viņi zina, ka tas būs, un tas ir tavs honorārs, tā var teikt, ne? Jā. Ja, tu pa honorāru, teiksim, palīdz viņiem sagatavoties. Ne, pa honorāru, tur viņiem honorārs miljoniem. Ne, nu, atbilstoši tavām vajadzībām, ko viņš tev piedāvā. Ne, nu, viņiem, visiem sparing partneriem ir attiecīga summa, cik viņi maksā nedēļā. Līdz ar to mēs saņemam. Nu, pie Vitālija un pie Vladimira tur treniņu nometnes ir vispār. Tā kā es biju Polijā, salīdzinoši vispār citās valstīs. Nevar salīdzināt.
tur piedzvaižu viesnicā mēs dzīvojam, baro trīs reizes dienā ar vislabākajiem produktiem, kā Jā. Tu pats izvēlies, ko gribi. Mēs tur nosām daudz jēru ēdām, bet pēc tam mums pateic to, ka tik daudz jēru nevajag ēst. Nu, to, ka viņš esot dārgs un tā tālāk. Nu, jā. un tad mums tā vienreiz tikai nedēļa atļauj, beigās tikai ēst. Bet, nu, tas tā, tas ir nians. Tik un tā. Vasarā bija, vasarā tur ļoti forši, un ziemā arī bija, ziemā tur arī Alpi, tur taču kalni. Pirmo reizi mūžā pamēģināja slēpjām poro džinsos. Kā bija? Nekā smējās visu to, kad mēs tur atnācām bokseri tādā džinsos, jakā, visi jau kostīmos tur bija. Labi, ka boksins bija atstājuši. Nē, nekā tādā ziņā. Nu, nekā dižā slēpā tā nav, bet kaut kas man jau sanāca. Dažiem tur vispār nekas nesanāca. Ko, nu labi, par sparingošanu turpinot. Profesionālam bokserim viņš gatavojās cīņai kaut kādā, viņš gatavo sevi. Ja mēs pieminējām tad šos te fizisko sagatavotību, to akmeņus te izmeti, ja. Ir vēl treners SL cimdiņa ja, un ir rings, ja. Bet cik bieži tev vajag, lai tu, piemēram, nu, kaut kādā laika posmā, nu, mēnešu laikā tu trenējies, cik bieži tev vajag sparingot ar kādu, lai tu sajūstu to, jo, nu, cik to bumbi ir ilgi daudzīs, vai to stūri, vai ne? Ja gatavojās nopieni, tad sparingiem jābūt trīs nedēļām. Trīs nedēļas? Trīs nedēļas sparingi. Tas tās cikls? Principā, pirms cīņas? Jā. Ciklis ir tāds, divi mēneši pirms cīņas, nopienas cīņas, kaut kāds 10-12 raundu cīņas, tev jāgatavojās ir pirmais mēnesis fiziski, pēc tam trīs nedēļas iet sparingi, jā. Un pēc tam ir nedēļa atpūta, tad ir cīņa. Tas tā divos vilcienos izstāstīt, kā tas viss notiekās. Principā divi mēneši gatavojās. Ko? Vismaz tā dara Vladimirs ar Viktoru. Jā. Nu, un to es arī faktiski nu, izmanto šo metodi, ja ne? Izmanto šu, jo 12 raundu cīņas vēl neesmu boksējis, tas ir titulu cīņa. Ko, nu, varam teikt, ka tas boks kaut kur līdzīgs arī maratona skriešanai, jo maratons arī neskrien katru mēnesi, ja, un tai cīņa arī gatavojās. Nu, cik ir optimāli tā, lai viens normāls profesionāls boksers aizvadīt, teiksim, gadā divas cīņas, trīs, kā tu redzi, lai sagatavotos? Divas, trīs cīņas. Tas ir, tas jau pa tituli. Ja tu boksē četri raundu cīņas, tu var aizvadīt, katru mēnesi boksē četri raundu cīņas. Tas nav nekāds lielais, liela distance tā nav. Pirms cīņas ar Ungāru, tu biji pasaulē rangā 200 tur entais. 70, kaut kādā Tagad es tev pavaicāju, kurš tu esi rangā, saka, lūk, šī cīņa palīdzēja uzreiz rangā tev palikt. Ja? Izstāst, tad, ja šobrīd tu esi kaut kur 80. Ja? 87. Tas nozīmē, kādas 200 vietas tu nocirti ar vienu šādu cīņu. Ja? Tas nozīmē, ka piemeklējot partneri, nu, pretinieku, ja? Jāskatās un jāņem vērā visu šīs nianses, jo tas ir tas ceļš, kā tu eji līdz tam titulam. Ne? Jo tu esi augstāk rangā, tu var tuvāk tikt arī kaut kādām tādām izaicinājumiem cīņām. Ne? Jā, jo tu esi tuvāk, top 10, tātad tu vari jau boksēt par oficiālajām pasaules čempionu jostām, jā, jā. Versijām, tas ir VBO, VBC un tā tālāk. Bet arī komentos es biju izlasījis, kāpēc Mairis ir, kāpēc tur pasaules čempions kaut kāds esot divas vietas tikai augstāk pa manīm. Un tātad ir jāpaskatās, kādās versijās. Jo tur es pastījos, kas tas pa bokseri, tas viņš boksē 12 raundu cīņas, bet man šķiet kaut kādās izdomātās versijās, kaut kādās interkontinentālēs, VBO, sudraba, kaut kāds tituls. Kas tad boksā ir tas, nu, zelta fonds? Ja? Kuras tad kategorijas ir tās? Jo tiešām tie, tā kā tu saki, ja, izdomātās, nu, tur ir tik daudz dažās gadījumos, ja, interkontinentāli, un tad tur gaļi, un šitādas, tad izstāsti. Kas tad tās ir tās nu, zelta četrinieks, piesnieks, kurās ir vērts, kam ir vērts pievērst uzmanību? Tas, kas tas ir VBO, VBC. Divas? Jā, VBA. Trīs? Interkontinentālā, jā. Un IBF, jā. Un IBF, jā. Tad, kas ir tavs mērķis šobrīd? Mans mērķis ir vienu, vismaz vienu no šiem Vienu no šī piesnieka, jā? Jā, šiem jostām iegūt sev. Jā. Tagadējie pasaules čempioni, kas ir Marko Huks, Olaf Alabi, Polis Ladarčiks, Jā. Un vēl, man dalīgs, Juanas Pablo Hernandez, kubietis, un vēl kaut kāds. Un tas ir tie 4-5 bokseri, kam ir viena no šīm jostām. Tad man jātiek ir līdz reitingam, lai es varētu ar viņiem boksēt.
un sagatavoties cīņai, un, protams, vienkārši man nepaņemt ar viņiem boksēt. Tātad man jābūt ir oficiālam pretendentam vienam no šīm jostām. Mm-hmm. Lai neizbēgam, jo nevienmēr viņi grib boksēt ar labākajiem. Viņi paņem aizstāv, jostas aizstāvēšanai kādu no top 20 vai 20. Nu tad izstāst tagad, lai visi saprot. Tad, ja es esmu čempions, un man ir josta, ja, un ir kaut kur mairs, ja, un tu esi, piemēram, pasaules desmitais, ja, tu man vari izaicināt? Kā tas ir? Tas ir, man jābūt, piemēram, tu esi pasaules čempions VBO jā. Versijā. Jā. Tātad, es pēc reitinga tuvojos tev, kamēr neesmu es, tu esi pirmais, un tanī versijā es būšu otrais. Jā. Tātad, pēc pusgada es jau esmu tavs oficiālais pretendents, jā. Un pēc pusgada mēs oficiāli neizbēgam tev, mums jāboksē. Jā. Kā tu esi otrais, jā, tad viņš atteikt nevar, jā. Tas ir neizbēgami. Jā. Mm-hmm. Bet viņš var atteikt tev... Viņš var atteikt trešiem, ceturtiem, piektiem, sastāvēm. Līdz ar to tad pirmais mērķis ir rangā pēc iespējas augstāk un tikt klāt šai otrajai vietai. Jā? Jā. Nevis klāt, bet būt otrajiem. Jo tad tu tiešā veidā var paaicināt veču, saka, parādiet, es gribu jūs, jo es tomēr vairāk nekā jums tā ir. Klau, runājot par boksu un naudu, jo komercializācija boksā kopumā pēdējos nu, desmit gados ir tik izteikta, ka tur ir nianses, kuras bieži vien liekas nu, ārprāts, nu, tādas naudas, tādi honorāri aizstāvot jostas un samaksā vēl tam, ko tu esi nolicis uz dēļiem. Tavā līmenī šobrīd, nu, kur ir šī nauda boksā? Šobrīd tu iegulti, ja? Tu sevi ziedo, tu trenējies, ja? Tu pieminēji sparingošanu, ja? Tur tev samaksā. Tu vari atrast turnīru, kurā tu, piemēram, saņem kaut kādu balvu fonu. Nu, piemēram, brauks uz Kipru. Mm-hmm. Ja? Cik tu var saņemt, piemēram, par uzvaru nu, pret vienu no pretiniekiem? Par vienu no pretiniekiem? Jā. Tu pirmajā, man tā liekas, pirmajā kārtā. Es pat nezinu, cik pirmajā kārtā. Es zinu, cik maksā pa pirmo otro vietu. Cik? Pa pirmo vietu maksā 15 tūkstoši dolāru. Mm-hmm. A pa otro 5 tūkstoši dolāru. Mm-hmm. Un tie tur, tas, ir, tas ir tas nav daudz, principā. Jā. Nu, ja profesionāli skatās, ja profesionālā boksā tas pats Marko Huks, es domāju, viņš tagad pelna nemazāk kā 250 tūkstoši pa cīņu. Mm-hmm. Nemazāk. Jo Artūrs Abrahams jau sen jau ir, kaut gan viņš nav īpaši labs boksers, amerikāņi vai Angli jau viņi sen jau ir uzvarējuši, mm-hmm. bet viņš pa to laiku jau ir nopelnījis tik daudz naudu, lai nopirktu savu lidmašīnu, mm-hmm. Ferrari, māju. Un es domāju, viņš vispār var neboksēt vairāk. Mm-hmm. Nerunājot vispār par brāļiem Kličko. Nu, tos treneris Elvis minēja, ka ir tāda situācija, kad tie labākie, tiem, kam ir josts, bieži vien arī manipulē ar stāvokli ja, un bieži vien izvēlas kaut kādas savas tās titula aizstāvēšanas vai sargāšanas cīņas izvēlēties. Nu, tā principiāli nevis tur otro numuru, bet paņem kaut kādu 10. Vai 40. Vai 60. Ja. Mm-hmm. Tu, piemēram, un samaksā viņam, protams, par to. Ja. Tu būtu gatavs, piemēram, ka tev nu, par tādu nopirkt maisu uzaicina. Es tagad vulgarizēju to, mm-hmm. ja. Bet vai tu kā, teiksim, šobrīd jūties? Nopirktu maisu. Nu, es galīgi neuzskatu pa maisu. Mm-hmm. Es domāju, tāpēc arī neviens man nepirks. nu jā, nu tāpēc jau ir jāstāst, jā. Jau nepiedāvā. Jā, bet es domāju, ar vienu no Kličko, es domāju, tev piedāvāt. Tu neatteiktos pa pusmiljonu. Es atteiktos, jo man tas pusmiljons nepalīdzētu, teiksim, ratiņos, kad es sēdētu un man nolikt uz dēļiem. Es domāju, nav tik trāki. Es domāju, nu, tu uz ielas kaujies, tev arī ratiņos. Es nekaujies uz ielas, piedomu. Jā, bet salīdzinājumu, jā. Piemēram, tev jau arī ratiņos neielikt. Mm-hmm. Tāpat arī šeit. Es domāju, tu varbūt kaut kādu laiku neatcerētos atpakaļ. Es būtu šodien vai vakar, jā. Bet, nu, jā, cietēs diskot visu laiku. Bet nē, bet tāpēc jau arī neizvēlās cilvēks no ielas, izvēlās no kaut kāda reitinga no 60, no 70, kamēram. Un arī ņem pretīm bokseri. Mhm. Samaksā viņam pusmiljonu. Mm-hmm. Viņš 8. vai kādā 4. rondā ir uz dēļiem. Klau, 27 gadi bokserim. Tas ir pats labums. Tā ir, kā saka latvieši, pati oga. Viennozīmīgi, jā. Es domāju, aptuveni no 25 sākās tas
labākais vecums, un es domāju, līdz kaut kādiem 35 viņš turpināsies. Mm-hmm. Jo spēku sportā, galīgs, kaut kādos 29 gados sākās. Mm-hmm. Bet šeit 25. Klau, kas ir tā statistika, ar kur tu šobrīd, nu, teiksim, tu sevi noliec vai kādam uz galdu vai atmiņā, tad cik ir tavs profesionālās cīņas un cik tu esi uzvarējis? Profesionālās cīņas ir 11, Jā. 10 es esmu uzvarējis, un, ja nemaldos, 8 vai 7. 8 ar nokautu. 8 ar nokautu, jā. Mm. Tu pieminē 8 ar nokautu. Tas arī, acīm redzot, ir svarīgi tad, kad skatās tavu šo te ceļu, jā, mm-hmm. teiksim, tas potenciālais, vai nu nezinu, vienalga, kurš tas būtu, jā, tā cīņa pretinieks, jā, viņi vērtē to, jā, tad viņi skatās ar nokautu, bez nokautu, jā, vai ir, un tas dod arī kaut kādas ar ieguvumus rangā, ja, piemēram, es nolieku tevi tādu, kas ar 8 nokautiem tur ir tos savus iepriekšējos ierādīs viņiem vietu. Vai tas dod kaut ko rangā man? Jā, protams. Jā, dod, tas dod. Ja tu... Cita vērtība tā ir. Jā. Uzvar pār tevi ir cita vērtība jau uzreiz, ne? Jā, būtībā tas ir tāda tavs vērtība mērs šobrīd. Jā, tie nokauti, tas nāk klāt arī kā, nu, tāds kā zelta prove. Es kā, jā. Tā var teikt, ne? Kā rādītājs. Mm-hmm. Klau, tas rokas, nu, tu tā esi analizējis. Bieži vien tie, kas ieslīgst tā ļoti niansēt savā sporta veidā, viņi pievērš uzmanību, teiksim, tur, nu, daudzām lietām, kas viņi sporta veidā var palīdzēt, ja? Roka garums, piemēram, boksā. Nu, man liekas, ka roka garums ir ļoti svarīgs, ja? Tev ir garas rokas, kā var teikt? Standarta rokas, teiksim, tā. Nu, ir garāks nekā pārējiem, bet ar manu augumu, bet es domāju... Ja man būtu īsts, tad es būtu mazliet savādāk veidu boksers, mm-hmm. nebūtu neboksēt tādā stilā, kā es tagad boksēju. Jā. Piemeklēt jau garu visam. Var īsam cilvēciņam piemeklēt viņa stilu garam, vidējam. Tā nav problēma. Mm-hmm. Tas tikai maina stilu, boksēšanā stilu. Mm-hmm. Cita augums? 86. Un tā šīs proporcijas ar to svaru, tad tās ir šobrīd ir tās, kurās tu jūties vislabāk, jā? Mm-hmm. Mm-hmm. Nu, un, piemēram, ja tu noliec pretī tagad, nu, nezinu, sparīgi kaut kādu savu, nu, arī šo pašu Ungāri, ja? Viņš bija nesalīdzinām, teiksim, gan svarā, viņš bija, gan arī, asim redzot, nu, tas svars arī spēku dod līdz kaut kur arī visu to viņu pieredzi, ja? Cik tev ir sarežģīt, piemēram, ar viņu tā, teiksim, ringā kustēties līdz, jo tu esi atlētisks, ja? Viņš vairāk tāds, nu, teiksim, nu, var redzēt, nu, vēro savu pretinieku arī, nu, viņa pieredze atļaut to darīt, ja? Cik tev ir grūti pret tādu? Kas svara ziņā ir un auguma ziņā ir garāks un lielāks. Tas ir atkal jāskatās individuāli no cilvēka, kā viņš boksē, ko viņš dara, kā viņš izmanto savu augumu, mm-hmm. savu svaru. Jo pret Ungāru runāju tieši, viņam bija tāda nestandarta, var teikt, tehnika, teiksim tā, viņš var metās virsū, mēģināju stipri iesist, līdz ar to es izvairījos un mēģināju veikt pretuzbrukumus. Un, bet pirmajā raundā viņš jau kaut kādīgi, man tā liekas, jau piekus. Mm-hmm. Tad otrajā raundā es kaut kādi brīnos, kā viņš ar mani pirmajā raundā piekus, ja viņš tikko nesen bija boksējis 10 raundu cīņu un 9. Vinējis ar nokautu. Un arī pret diezgan tādu labu bokseru. Mm-hmm. Bet, laikam, tas temps, kur es biju uzdevis, viņam bija pa smagu. Mm-hmm. Un viņam tā atjaunošanās droši vien bija sliktāka nekā man. Līdz ar to otrajā raundā es atjaunojos ātrāk, un otrā raunda sākumā viņš tika nokdaunēts, mm-hmm. un cīņa netika turpināt. Mairu, vai mēs varam runāt par boksa skolām, ja? Tad, nu, pārstāv stils kaut kādas, ja? Vai tu, nu, mēs varam teikt, ja? Tu esi latviešu boksa skolas pārstāvs, bet kā tas ir? Kas tavu tehnika ir veidojis? Kas tavu boksa tehnika veidojas? Tu var teikt, es esmu no Latvijas boksa skolas. Esmu Latvijas boksa skolas audzēkums. Nu, tādā izpret plašā nozīmē, ja? Jo Latvija ir kaut kāds, nezinu, nu, kaut kādas iestrādes, kaut kāds stils, kaut kāda pieredze, kaut kāda prāti, treneri, ja? Treneri kopums, un tad izauga kaut kāda spēlētāji vai bokseri, ja? Kuri tad ir ringā. Tieši par tehniku runājot, izveidoja man viņu mans bijušais treneris, Vasilijs Čirnīgavs. Mhm. Viņš tās ļoti kreatīvs ir tenī jomā, viņš vienmēr izdomā kaut ko jaunu, un līdz ar to es to iemācos un pilnveidoju.
Tagad mēs pilnveidojamies ar, ar Elvi, Jā. Jo viņš ir izgājis profesionālo skolu visu praktiski. Tā liekas, Elvis ir boksējis 12 raundus. Mm-hmm. Ir, ja? Jā. Tātad viņš ir izgājis visu, visu to skolu. Un, un līdz ar to viņš zina, kas ir, kā mēs varam sagatavoties 8 raundiem, mm-hmm. kā mēs varam sagatavoties 10 un 12 raundiem. Mm-hmm. Tas ir ļoti svarīgi šeit. Mans treneris iedeva labus pamatus, un mēs tagad turpināsim celt šo māju tālāk. Ko tu gribi sasniegt? Ko es gribu sasniegt? Tu minēji to vienu jostu. Pirmkārt, jā, tas būtu parādīt pasaulē jā. Latviju, ka Latvija ir, ka Latvijā ir boks, nevis tā, kā tagad visi domā to, kad man ļoti, ļoti grūti bija tikt uz sparingiem no sākuma pie labiem bokseriem, jo jau zinot, ka Latvijā mums ir diezgan vāji sportisti. Bokseri? Tieši bokseri, jā, nevis sportisti, bet atvainojas. Nē, nu, nu nevar jau teikt pa visiem, bet nu, tā ir tāda realitāte. Un to, kad negribu aicināt, bet tas menedžers, viņš uzstāja, un tā to, kad viņš ir labs, viņš varēs labi boksēt. Un tā ir aizgāt, viņa jau komunicē tās mm-hmm. valstis savā starpā un, un, un uzprasa, vai tiešām viņš ir labs boksērs. Un tad, tad es arī sāku, jā, braukāt pa pasauli, tā teiksim. Mm-hmm. Bet pa mērķiem runājot, jā, tas ir viena no čempionu jostām, pat arī neviena, jo ir Alks kā Vladimirs, jā. Kam ir 5 jostas, mm-hmm. un sastā ir brālim. Jā. Jā. Tev ir brāls? Nav māsti. Nā, labi, māsti neliksim tarpēc šī darba. Tad, tad nu, jostu skaits, jā, jostu skaits. Tu saki 5 jostas. Jā. Tu tā jūties, nu, es neredzu, tā nav bravūra. Man, man ir sajūta, ka tu tāds apņēmīgs esi. Jā, varbūt tas, tu var, varbūt teātri spēlē. Ja latvieši ļoti daudz spēlē teātri, zinu, mums ir daudz teātri. Mēs, jā, dziedam, mēs, dziedam, un dziedam arī, arī jā. Bet, nu, tad tu tā jūties tik spēcīgs un ar, ar domu, kad, ja viss notiek tā, kā šobrīd notiek un iet uz priekšu, jā, nu, kad ka tu var izaicināt? Un tikt. Jā, ļoti īstenībā... Psiholoģiski ir vienmēr jā, jābūt gatavam. Jā. Tas ir arī ļoti tāds pakāpiens priekš manis, jā, psiholoģiskais. Un fiziski tu jau var šeit trenēties ļoti daudz, bet psiholoģiski tu var salūst kaut kādā brīdī, galvenajā brīdī. Jo nu, tas nav šautriņu mešana, teiksim tā. Mm-hmm. Tu arī uztraucies, bet šeit tu uztraucies, es domāju, cilvēki tie, kas ir pirmo reizi vai otro, trešo, piekto, desito reizi kāpuši ringā, tas uztraukums viņš vienmēr paliek pirms cīņas. Citam viņš ir jau nedēļa iepriekš, citam ir 2 nedēļas, citam mm-hmm. ir 5 dienas. Bet vai man prasa man arī, man, man pār kopsumā, pār 200 cīņā man prasa, vai tev ir uztraukums, kad tu kāpi, man ir, viņš vienmēr ir bijis. Un vairāk vai mazāk viņš vienmēr arī ir. Un kad es zaudēju Horvātijā, jā, man bija tāda, man nebija nekāda uztraukuma. Es tā sēdēju vēs un domāju, es biju pārliecināts, ka es uzvarēšu un, un, un nebija nekāda uztraukuma. Un tev viss tā kā sapnī, viss beidzās to, kad es zaudēju un viss kaķim zemās tas. Tāpēc, jā, un tas, tas tā, tas ir īstenībā... Tas uztraukums viņš ir vajadzīgs, bet kad viņš ir pa daudz, tad tu arī sadedzi. Es pirmajā reizē, kad aizbraucu uz Kipru, kad es pirmajā Bigger Better postumā boksēju, man bija pat no uztraukuma pacēlusies temperatūra. Mm-hmm. Bet es uzvarēju. Ja? Visi trīs cīņas uzvarēju. Līdz ar to tas ir vajadzīgs. Adrenalīns, tās iekšējais uzvilkšanās, koncentrēšanās. Un pēc tam ir tāds liels atslābums. Bet ne katrs grib kļūt par bokseri, ne katrs grib boksēties ringā. Tas nav vajadzīgs ne katram, jo ne katram tas izdosies. Mm-hmm. Bet tas ir jāpamēģina. Jo tad tu sapratīsi, tad tu varēsi runāt par boksu kaut mm-hmm. ko. Ja tu neesi pamēģinājis, tu viņu tā
tas ir labi pasties Rocky Balboa, jā, tas ir tad, films paskaties. Films paskaties, tā ir mākslas filma, bet pamēģināt, es uzskatu, vajadzētu katram un saprast to no iekšienes. Mm-hmm. Jo no āras skaties, tas ir viss vienkārši, un tā, rokas nolaist, tur vai no aizsardzības likt, vai no uzbrukums likt, vai no tas ir slikt, tas ir. Bet, kad tu esi no iekšienes, tas ir pavisam savādā. Tu esi talentīgs boksā? Man jau liekas, ka ne. Es gribēju prasīt, ko tu tur dari? Nē, bet nu, kāds ir sajūtas? Nu, taču sanāk tev. Nu, sanāk. Nu, tā ir. Jā. Nu, Kličko, ja tie bračkas tur viens tev medī un ties, ka... Nu, es nezinu, daudz pasaulē nav cilvēki, kas var teikt, es uzsitu vienam Kličko zilu acu, un otrs man divas mēnešus vai ne, vēl nedēļu meklēja. Ne meklēja, bet par ringa trenkāja, vai ne? Jā. Nu, daudz nevarētu lielīties, jo viņiem tur ātri beigties tas stāsts. Nu, jā. Tāpēc es arī saku to, ka par talentīgumu... Droši vien ļoti daudz ieguldīts darbs ir. Nu, tas arī ir talants, jā, ka spēj cilvēks ieguldīt darbu, izturēt. Droši vien tāpēc, ka mērķiecīgs un nolīdzis to mērķi. Es jau vispār pēc dabas esmu tāds, laikam jau pēc zvaigznēm. Es pēc horoskopa esmu mežās, pēc gada bullis un pēc uzvārdu briedz. Jā. Un visi trīs ar agiem. Visi ragi. Jā, un tāpēc es domāju, es tā analizēju droši vien. Tāpēc arī ir tā sarežģītā, gan arī gan sportā. Es esmu tāds spītīgs, teiksim, tā arī dzīve. Kāzes, tā, ar ragiem, jā. Iedurs, ja vajadzēs, un neatkāpsies. Jā. Neatlaidīs, jā? Jā, pašiem bail, bet tik un tā nelaidīs vaļā. Mari, paldies tev par sarunu. Nākamā reize noteikti būs tad, kad tev jau būs josta. Mēs runāsim. Iespējams, ka runāsim vēl ātrāk, ja, bet tiešām novēlu tev šo ceļu, ko es sāc, lai tas turpinās. 27 gadu vecumā tiešām pats labums profesionālam bokserim. Numur viens Latvijā, nu boksā, nu pats saprot, nu kur tu ies ar to, bet viena josta, un tad pēc tam otra trešā, tas jau ir cits stāsts. Bet pats svarīgākais, ka tu šobrīd esi Latvijas policijā un ar savu piemēru demonstrē cilvēkiem šitā Čekurkalnā, kad ir šeit uz ielas kārtību un ievies kārtību arī ringā, Labi. Briežu kārtību. Okay, sarunā. Jā, paldies tev par sarunu. Bet mums ir viens īsais stāsts ar Elu Mihaļenko, kurš tūlīt pastāstīs dažas lietas par savu audzēku, kuras viņš neizstāstīja, jo Mairas Briedis ir, nu, teiksim tā, pieticīgs boksers. Klus, pieklājīgs, bet tikai ne ringā. Un mēs sarunu turpinām par boksu. Elis Mihaļenko pats profesionāls boksers, un iespējams, ka viņa pieredze ir bijusi tā, kas tagad var dot Mairim Briedim šo viņa kvalitīvo grūdienu viņa karjerā. Elvi, nu, kā ir atceroties savas dienas un tagad pārnesot to visu šo iekrāto pieredzi un to, kas tev ir bijis jāpārdzīvo nu, attiecībā uz šo konkrēto personāžu. Tad, nu, tu esi treners konkrētam audzēknim Mairim Briedim, numur viens Latvijā, bet mēs jau dzirdējām, tās ir ambīcijas, kuras mēs gribam nolikt sāņas, viņam jāiet ir augstāk. Nu, ko es varu teikt par Mairu? Mairs ir ļoti, viņam ir daudz dotības fiziskās, ļoti labas dotības. Viņam ir labs ātrums, ļoti labs spēks liels. Un viņam ir... Viņam ir laba iespēja pa angliski izsakojas ability. Atrast sev ringā pareizajā pozīcijā, pareizajām kustībām un pareizi aklimatizēties ringā diezgan īsā. Adaptēties ringā tieši ar pretinieku, ar doto pretinieku. Viņam ir labs tiešām fizisks dotības, viņam ir ļoti laba amatieru skola ilga, kas bieži traucē profesionālā ringā, bet kas arī vairākos gadījumos ir ļoti laba. Kad viņi ir bagāta pieredze, daudz cīņas, tehniskā pieredze, tehniskais arsenāls. Līdz ar to tas viss ir jātīst un protams, kad jāgatavojās ilgākām cīņām, garākām, tātad 10-12 raundu cīņām, nu un arī psiholoģiski, pakāpeniski psiholoģiski jānobriest uz titulu cīņām, uz cīņām ar nopietnākiem pretiniekiem. Kam viņš ir gatavs, tavuprāt? Ja tā mēs fantazējam un iztēlojamies, bet tā reāli fantazējam. Nu, ja viss notiek un veselība turas pie pašreizējām viņa stāvokļa?
Šobrīd viņš ir gatavs divām, trijām, astoņu raundu cīņām, pēc kurām es esmu pārliecināts, viņš var cīnīties jau 10-12 raundus pa tituliem ar pilnīgi nopietniem reāliem čempioniem, titulu īpašniekiem pa tituliem, pa jostām. Tavu klātbūtni pie viņa stāsta, kā tas viņam var palīdzēt? Jo tu esi izveidojis ne tikai savu karjeru, bet tev arī sakar, ja, boksa aprindās. Kā tas palīdz? Jo boksa arī šī te sauktā, nu, nezinu tā, mēs runājam par komercializāciju, par izklaides industriju kopumā, bet nu arī šis stāsts, boksera stāsts un viņa trenera, drauga vai promotera, kā boksera saka, pazīšanās, lielā mērā arī daudz ko nosaka, vai ne? Nu, protams, manējie sakari, kuri man ir palikuši vēl no manas karjeras pa Eiropu, tas ir tā kā tehniskā puse, tīri, ja mēs runājam par boksu pašu, par viņu psiholoģisko, fizisko kondīciju. Es domāju, ka es viņā var ielikt to, ko es esmu saņēmis pats no vairākiem labākajiem treneriem Eiropā, tieši profesionālā ziņā, profesionālā boksa ziņā, fiziskā kondīcija, kas es pieļauju, nav daudz treneru Latvijā, ja vispār ir, kas ir to izgājuši, tāpēc, ka mums kā tāda profesionālo boksa čempioni nekad nav bijuši. Un līdz ar to nav daudz cilvēku, kas ir kādreiz cīnījušies vairāk par trim raundiem ringā. Un tā ir pavisam savādāk fiziskā sagatavotība. Plus, iespējams, psiholoģiski. Es gribētu vairāk Mairī redzēt un censties arī viņā to ielikt tādu lielāku pārliecību un mazāk šo autoritāšu. Respektēšana, autoritāšu respektēšana. Kā viņš jau pats teica, kad es cīnījos ar Marko Huku, sit viņas trīs sparings, pēc tam ieraudzīja, kāds viņš ir, ko viņš ir uzvarējis, kāda viņam ir titula, un bišķiņ tā kā... Un palika jocīgi, Manā gadījumā tagad es tā boksēju, kad es ieraudzīju pēc sparinga tā savu sparinga partneru, bijušā sparinga partneru, kaut kāds tituls un kaut kāds sasniegus, pa kuriem man nebija pirms tam nekādas informācijas, man tieši tas vairāk cēl man pašapziņu. Mm-hmm. Kad, ja es situ viņu, tad es varu sist kādu vēl citu, tad es varu iet augstāk un iet uz priekšu. Mairim, manuprāt, šobrīd tas nedaudz trūkst. Kas tas ir latvietis? Latviešu īpatnības? Etniskās? Grūti pateikt, es nedomāju, ka tas ir latviešu īpatnības. Mēs varam pieminēt daudz latviešu sportistus. Tīrs latviešs, tāds kā Helmuts Balders, Sants Ozoliņš, daudz vieglklētis, kuri tas pats Ernests Gulbs, kuram tenisā mēs zinām, ko nozīmē reitings, ko nozīmē kā pakāpšanās reitinga kāpnēm. Es nedomāju, ka viņi baidās vai ir kādreiz nobijušies vai redzējuši savus pretiniekus, zinādami viņu titulus, apzinādamies, ka viņam tas ir kaut kādā veidā apstādinājis vai bremzējis. Es domāju, tas ir individuāli. Individuāli iespējams, kad iepriekš bijuši tādi cilvēki ar viņiem kopā, kas viņus varbūt ir bišķiņ pieredinājuši pie šī respekta. Likuši pa piemēru kādu, bet likuši pa piemēru, to piemēru nevis tādā nozīmē, kad paskaties, tu dari to un šito, bet šis superzvaigzni var izdarīt tikai tik. Mm-hmm. Tu var salīdzināt jau vairāk, tas nozīmē, ka tu neesi neko sliktāks, bet varbūt tieši otrādi viņi ir likuši to tādu, ka ja tu var izdarīt tik un tik, tad tas superzvaigzni dar tik daudz, kad padomā, cik tev vēl daudz līdz viņam ir, lai tiktu, un varbūt tas respekts tādā veidā arī kaut kādā veidā ieiet tādā domāšanā sportistam, varbūt tā. Vēl kāpēc ir tā, ka Latvijā šobrīd, nu, kā minēja arī Mairs, ar boksa konkurence ir ārkārtīgi bēdīga? Nē, nu, Latvija pat pa sevi ir maz valsts, kā mēs zinām, maz iedzīvotāji, salīdzinoši un maz sportisti. Boksa popularitāte ir nedaudz kritusies pēdējo gadu laikā, pēdējo desmit gadus laikā varētu būt. Tam ir dažādi iemesli, mēs nevienu tagad nevainosim, nevienu nelamāsim, mums jācenšās iet uz priekšu, jācenšās attīstīt, ko mēs principā arī cenšamies darīt, ja pat mūsu pēdējā pasākumā, kas notika Jūrmalā, es domāju, ka tas ir solis uz priekšu tieši attīstībā. Ja mēs runājam tieši pa Mairi, Mairis Maksvars,
ja mēs salīdzinām mūsu kaimiņiem lietuviešiem, tad lietuvieši pēc dabas ir lielāki, jā. Tieši fizioloģiski lielāki. Un ja mēs dodamies, teiksim, uz Lietuvas čempionātu boksā, tur smagajā svarā droši piedalās 8, 10, 12 smagsvara. Mm-hmm. Latvijas čempionātā ļoti bieži gadās, kad ir 3, maksimums 4. Līdz ar to tas arī ir tas iemesls, kad, ja ir viens smagās var boks. Es teicu, ja Mahers būtu, piemēram, vidējās var boks, es būtu daudzreiz vieglāk viņam meklēt, piemeklēt sparing partners, jo viņš varētu boksēt gan ar vieglākiem, gan ar smagākiem, gan mm-hmm. ar savu veidu boksariem. Tad tas diapazons būtu daudzreiz plašāks. Mahers ir smagsvars, Mahers ir liels, spēcīgs, stiprs, līdz ar to viņš spēcīgs sit. Viņš var cīnīties tikai ar... Pa lielām var cīnīties tikai ar pretiniekiem, sparing partneriem, kas ir viņa izmēra vai vēl lielāki. Mm-hmm. Tāda vienkārši ir maz. Nu, un kas tad ir tie atskaites nogriežiņi, kas mums tagad ir jāielāgo runājot par Maira Briedi? Tad, nu, tad tīpras turnīrs, tas ir tā kā šī sezona, ja, bet, ja tu tā iztēlojies, tad šī sezona, nākamā, un tad viņš cīnās par titulu? Es domāju, pusotra, maksimums divu gadu laikā mēs cīnīsimies par ļoti nopietniem tituliem, par nopietnākajiem tituliem. Protams, atkal, ja veiksmi būs mūsu sabiedrotā, tagad Kiprā mums ir jāuzvar turnīrs, tad pēc šī turnīra mēs tiksimies ar cilvēkiem, kuri ir izrādījuši interesi par Maira un iespējams parakstīsim ļoti labu izdevīgu mums līgumu. Ar kuru varēsim jau, no kur mainīsies mūsu jau tā kā nākotnes skatījums. Tad ko mēs... nozīmē cilvēki, kas izrādījuši interesi? Tie ir, kas tie ir? Tā ir uzņēmē kompānija ārzemēs, kura iespējams būtu ar mieru Maira atbalstīt, Maira sponsorēt un tāpat arī sponsorēt lielā daļā šos Maira sparing partners, Maira potenciālos pretinieks. Var būt vai nu rīkot turnīrus, kuros Maira piedalās, vai arī atbalstīt to turnīru rīkošanu šeit pat uz Latvijas. Veicinot viņu izaugsmi. Veicinot viņu izaugsmi, jā. Mm-hmm. Ja mums tas izdosies, tad, protams, mēs jau varam runāt daudz, daudzreiz konkrētāk par nākamo soli. Mm-hmm. Šobrīd mūsu galvenais mērķis ir Kipra pēc divām pusnedēļām. Nu, pēc tam no tā izrietot mēs jau skatīsimies tālāk. Mm-hmm. Labi. Jau paldies tev par audzēkni. Nu, tu esi tagad pieslēdzies audzēkni, tā var teikt, vai ne? Jā, protams. Nu, tev jābūt viņš tālāk. Ja, tā kā šajā ziņā, kā jau minēji, varbūt tava karjera un tas, kas tev varbūt gan izdevās, gan neizdevās, tas lielā mērā var kalpot arī Mairim par labu atspērienu, jo ir blakus cilvēks, kas kaut ko vairāk zina. Tā ir ļoti laba sajūta. Nu, es domāju, jā, jā. Te, protams, arī daudz, kas ir atkarīgs no Maira, cik daudz viņš gribēs un cik daudz būs spējīgs dzirdēt mm-hmm. un pārņemt gan pozitīvo, gan negatīvo. Tāpēc, protams, tas viss tāds apstākļu kompleks ir. Tas nav jā. Atkarīgs tikai no Maira vai tikai no manī vai tikai no sponsoriem. Dzīve rādīs. No visiem tieši tā dzīve rādīs. Elis Mihaļenko, Maira Brieža treneris. Nu, kādreiz patiešām gribētos pieteikt. Treneris, kurš atved Latvijai vai palīdzēja ar Maira Brieža rokām atvest šeit vien skaisti jost. To arī novēlam. Paldies!